Šo sadarbības memorandumu Latvijas darba devēju konfederācija un Latvijas Republikas izglītības un zinātnes ministrija vienojas par efektīvu un atklātu sadarbību augstākās izglītības un zinātnes reformu plānošanas un īstenošanas procesā. Sadarbība tiek īstenot ar mērķi tuvināt augstākās izglītības iestādes, sagatavotu specialistu, to skaitu un studiju procesa atbilstību darba tirgu prasībā, kā arī zinātnisko institūciju startautisku konkurentspēju. Memoranda parakstīs vienojas, ka īstenojot reformas augstākā izglītība un zinātnē tik ievēroti šādi priekšnosacījumi. Pirmā, izglītības ministrija regulāri informēs LDDK par plānotajām reformām un to īstenošanas gaitu. Otrais, plānojot reformas augstākā izglītība un zinātnē, augstākās izglītības finansēšanas modeli un budžeta finansēto studiju vietu sadalījumā, izglītība ministrija ņems vērā darba devēju viedokli, kā arī darba tirgus piedāvājuma un pieprasījuma prognoze. Trešais, veicot reformas augstākā izglītība, valsts finansējums prioritāti tiks virzīts darba devēju pieprasītākajam, labākajam un konkurentspējīgākajam studiju programam, kā arī tiks veicināta augstākās izglītības un zinātnes institūciju konsolidācija. Parakstot šo memorandumu, izglītības ministrija un LDDK apņemas realizēt memoranda iekļautos uzdevumus savstarpējas kolegialitātes un izpratnes gaisotne, kopīgiem spēkiem veicinot augstākās izglītības un zinātnes attīstību un startautisku konkurentspēju. Izglītības zinātnes ministrs Roberts Kilis un Latvijas darba devēju konfederācijas prezidents Vitalis Gavrilovs. Es esmu jāpienās arī tāpēc, ka līdz ar to diskusijā par lēmumu pieņemšanā par augstākās izglītības un zinātnes jautājumiem cieši un tieši iesaistās darba devēji. Tomēr spēlētājs, kas līdz šim, lai ir bijis ļoti aktīvs pauzes savu viedokli, nav pilnā mērā vienmēr ņemts un vērā pat un iesaistīts. Tā kā tas man ir liels gandrības, ka mēs to šodien izdarījām. Paldies!